Tā džins, tas ir trauks izgatavots no māls. Viņi var gatavot gan uz uguns, gan cepeškrāsnī. Tadži tas ir tulkojumā lēni gatavots ēdiens, līdz ar to ēdiens sanāk ļoti garšīgs. Tā, mums ir šāda krāsa, ir arī citas krāsas, tumša pelēka, tumša sarkana, un šitāds te ķieģeļa krāsa šāda te. Ražotais Emile Henry, Francija, līdzināt arī grāmatiņu. Un trauka apakšējā daļa. Saliek visu ēdienu, uzliek lapu un gatavoju.